Labvakar, godājamie skatītāji! Mans vārds ir Kārlis Streips, es atrodos Latvijas Lauksaimniecības universitātē Jelgavā, un mēs turpinām raidījumu sēriju Novadi izvēles no Zemgales. Šovakar mums būs divu novadu pārstāvji, ar kuriem mēs parunāsim par to, ko viņi vēlas panākt nākamajos 4 gados. Pēc maza brīža mēs runāsim ar ļaudīm no Krimuldas novada, bet pat laban mūsu priekšā ir Siguldas novads. No Siguldas novada ir šovakar ieradušies pārstāvji no 2 no 4 sarakstiem, kādi būs šajās pašvaldību vēlēšanās. No Vienotības startē Verners Bērziņš. Labvakar! Labvakar! Un no ļoti garā nosaukuma Zaļo un Zemnieku Savienības Nacionālās apvienības visu Latvijai tēvzemiem brīvībai LNNK startē domas priekšsēdētāja vietnieks Jānis Zilvers. Labāk ar jums abiem. Mēs sāksim kā vienmēr ar 3 minūtēm, kur laikā jūs varat stāstīt saviem vēlētājiem visu, kas jums ir uz sirds. Bet burtiski 3 minūtes. Bērziņkungs, sāksim ar jums. Nu, es domāju, ka jāsāk vispirms ir ar atskaitīšanos par padarīto darbu, ja arī pagājušās vēlēšanās. Mēs divi cilvēki no jaunā laika piedalējāmies Siguldas domas vēlēšanās un tālāk darbojamies Siguldas domē. Es domāju, ka par šiem gadiem Siguldā ir noticis daudz kas. Siguldas novads kļuva pirmkārt pirms 4 gadiem lielāks un viņai notikuši daudzas pārmaiņas, pozitīvas, interesantas, atraktīvas. Nu, un par tām pārmaiņām sīkāk, es domāju, nav vajadzīgs. Katrs Siguldies to ļoti labi zina. Nu, un ja mēs tagad runājam par savu programmu priekšu, ko stāda priekšā jaunais laiks, bet Vienotība, tad, godīgi sakot, arī mūsu vēlēšana programma, kā lielam projektam, ir kopīga darba rezultāts, un tas ir šeit uz galda, un tas saucās Siguldas novada attīstības programma. Un šo novada attīstības programmu mēs veidojam visi kopā. Pirmkārt jau jāpasaka to, ka Siguldas novads ir novads interesants ar to, ka tur nav opozīcijas, visi strādā, domājuši cilvēki, ja man kaut kas nepatīk, es saku Zilveram, ja man kaut kas patīk, es saku Uģim. Nu, un līdz ar to es piekrītu, ka mums ir izveidota vīzija, un arī mūsu partijas vīzija ir, ka Siguldas novads ir Latvijas dabas pērle ar teicumu dzīves kvalitāti, attīstītu kultūru, sportu, turismu. Nu, tas ir galvenais. Nu, un, kā jūs zināt, jebkuru projektu rakstot, uzraksta vīziju, pēc tam raksta darbības mērķis, un tālāk ir vesels rīcības saraksts. Rīcības darbības saraksts, kas ir jādara jau Siguldas novada dienestam, administrācijai, kur, jāsaka, es cilvēks, kas daudz ko ir redzējis tomēr, kad ir ļoti laba administrācija, ļoti labi kadri. Es nesaukšu nevienu dienas, lai es nejauši neaizmirstu, bet viņi tiešām perfekti labi strādā ar daudzām idejām. Un tāpēc mums kā politiķiem ir jāizdara vīzija, nu un tālāk mēs varam domāt par lielām labām lietām. Un līdz ar to es ceru, ka Siguldas novads strādās uz priekšu, attīstīsies. Varbūt bišķiņi es gribētu, lai tā attīstība notiktu varbūt vairāk arī laukos, bet arī tur notiek, ja paskatās daudz, kas ir risināts un darīts laukos, alžos, morē. Tā kā pašlaik es novēlētu Siguldiešiem atbalstīt esošos sarakstus un ļaut viņiem strādāt un redzēt, jo tiešām Sigulda ir viena no tām vietām, kas Latvijā attīstās. Paldies, jūs nesagaidījāt pat gongu. Zilverkungs, lūdzu. Tiešām mūsu saraksts skan gari, bet arī mēs paši esam daudz, tātad 18 ļaudis, Siguldas novada visi iedzīvotāji, kuri pārstāvām visdažādākās intereses un arī visas, var teikt, novada daļas. Mums ir gan Horas ļaudis, gan Allažu, Siguldas pagasta, Siguldas pilsētas, un līdz ar to arī ne tikai visas teritorijas, bet arī ar ļoti dažādām interesēm mēs esam. Kopīgā interese mums, protams, ir arī šī novada attīstība, pie kuras esam cītīgi strādājuši. Un tāpat var teikt, ka šo visu iepriekšējo sasaukumu, un ne tikai to, jo mūsu sarakstā mēs esam 4 esošie deputāti, kur patreiz jau strādājam, un starp šiem deputātiem ir 2 bijušie pagastu priekšsēdētāji, es pats Siguldas pagastu vadīju, Aivars Jēkabsons Smoris pagastu, un mēs bijām pirmie iniciatori Siguldas novada izveidošanai 2003. gadā, kad sapratām, ka
jāveido šī darbība ir kopīga, jo kopīgi strādājot, var tiešām panākt vairāk. Un līdz ar to arī mēs uzskatām, ka jāiesaist vairāk tieši paši iedzīvotāji ir, vairāk jātīst kooperācija ir, mūsu starpā ir arī Krājdu sabiedrības Alvežu saime vadītājs Ēriks Čoders, kurš ir izveidojis lielāko lauku krājusdevu sabiedrību Latvijā. Un pateicoties sadarbībai, mēs esam gan sociālus projektus jau risinājuši, gan arī palīdzējuši nedaudz uzņēmējiem un attīstot vēl šo lietu, varētu vēl vairāk to darīt. Te jau daudz labās lietas pieminēja Werners un negribas tās, kā saka, vēlreiz saukt, bet papildinot, var teikt, tiešām mums ļoti vēl jāpiegriež vērība ir vienai lietai, tas ir ceļiem, ielām, šai infrastruktūrai, tai mēs esam pamaz pievērsuši, bet, nu, te ir arī valsts, tiemžēl, situācija, ka ceļiem ir atvēlēts tik maz līdzekļu valstiskā līmenī, un vēl noteikti mums ir, ja runājam atkal par sociālo palīdzību, tad mums ir jādomā par to, kā viņu padarīt godīgāku. Jo šobrīd ir tā, ka cilvēki, kuri saņem pabalstu, bieži vien ir pārtikušāki nekā tie, kuri ir virs šī līmeņa saņēmēji. Ir nospraucis šī robeža, un tur arī ir daļēji valsts likumdošana neskārtota, bet mēs cenšamies viņu piekārtot pašvaldības līmenī, tā, lai cilvēki tomēr visi varētu saņemt atbalstu, kuriem tas ir vajadzīgs. Īpaši ģimenes, kurās ir daudz bērnu, vientuļās ģimenes un arī pārējie. Paldies, Zilberkungs! Kā katru vakaru, mēs arī šovakar esam sagatavojuši sižetu par to, kas notiek Siguldas novadā. Paskatīsimies. Siguldas novads izveidojies jau pirms 10 gadiem, Siguldas pilsētai apvienojoties ar Siguldas un Moras pagastiem. 2009. Gadā novadam pievienojās arī Alažu pagasts. Novadā dzīvo apmēram 17 tūkstoši iedzīvotāji, un to skaitam ir tendence pieaugt. Tā centrs atrodas Siguldas pilsētā, kas izsens bijusi turistu iecienīta atpūtas vieta. Kopš pagājušā gada siguldiešiem ir arī pašiem sava randiņu vieta un īpašās identifikācijas kartas. Autovadītājus gan neapmierina Bedrenās ielas, un vairums mazās pilsētiņas iedzīvotājus satrauc iecera atjaunotajā stacijas laukumā būvēt lielveikalu galerija Krapotka. Nu, es domāju, ka noteikti nē. Tas kaut kā tur neiet kopā tad. Nē, es domāju, ka nav vajadzīgs. Ir tur pat vairāk lielveikali pietiekam mazā pilsētiņā. Novada attīstība nav vienmērīga, un vislielākais kontrasts redzams Siguldas pagasta Nurmīšu ciemā. Šeit nav ne pasta, ne veikala, un pa ceļu, kas nav remontēts jau gadiem ilgi, vairs nekursē arī sabiedriskais transports. Kādi? Nē, nu Siguldā viss, jā. Te pat nav nekā? Nekā, nekā. Arī ģimenes daktori ne? Nē, Siguldā, viss Siguldā. Arī Nurmižnieku jaunajai paaudzei šeit nav ko darīt. Vien pirms pāris gadiem iekārtots bērnu laukums, tomēr par kvalitatīvu to saukt nevarot. Pagājušajā gadā meita nokrita, viņa trīs vietas rokas salauz, ja? Jo nekur nav, kur bērns mazais kap, nekur nav, kur pieturēties, ja? Nekādas drošības tādas nav. Ja? Šitie šupuli, es zinu, kā pagājušajā gadā, vai es pagājušajā, kā viņa lika, morē bērns aizlidoja kopā ar tam šupulim, jo tas nav nekas tāds drošs. Lai gan baidzība ir daudz, par pirmo uzdevumu nākamā sasaukuma deputātiem visu paaudžu Nurmižnieki ir viensprāt. Vispirms ir jāslabo ceļi. Un tālūk mēs esam redzējuši, kas ir par šīm lietām bijis sakāms Siguldas novada iedzīvotājiem. Un ļausim tagad mūsu kandidātiem reaģēt uz to, ko viņi ir redzējuši, un tad varēsim padiskutēt par visām šīm lietām. Zilberkungs, sāksim šoreiz ar jums. Jā, runājam par šīm sāpīgajām lietām, ko Siguldas minēja, tad arī mēs noteikti esam pret to, ka Siguldas centrā būtu jābūvē kāds lielveikals vēl, kāda liela ēka.
Un mēs piekristu, ja šajā teritorijā ir neliels abūvis, kuras ir raksturīgas Siguldai, neliels ēks, kurās ir tieši infrastruktūra, kur varētu būt interesanti turistiem. Un turismam ir tas pluss, ka Siguldā viņš ir arī ziemā samērā attīstīts, ņemot vērā bobsleja trases, tagad jaunais Laurenču distanču slēpošanas centrs un tāpat mūsu slalomu kalni. Ja. Un līdz ar to tā lieta tur varētu notikt, bet nu, lielveikaliem vieta ir pie Vidzemes šosejas, tur, kur jau vairāk atrodas, kaut gan šobrīd, es domāju, viņi arī tur ir pietiekoši, ņemot vērā, kad, diemžēl, Latvijā to iedzīvotāji ir tik, cik ir. Un Siguldā kaut gan pieaugums ir, kā jau minējāt, tad tomēr ne jau tik liels, lai ik pa pāris gadiem būvētu jaunu veikalu. Ja runājam par Nurmižu ciemu, jāatzīst, tā tiešām ir sāpīga vieta, bet nu, no otras puses ir tas, ka tur tiešām dzīvo nepilni 200 cilvēki, un katrs iedzīvotājs mums ir dārgs un jārūpējas ir par katru. Esam šai mājai, tur praktiski vien daudzdzīvokļu māju un lauku sētas. Daudzdzīvokļu mājai esam sakārtojuši kanalizācijas sistēmu, attīrīšanas iekārtas uzlikuši, esam palīdzējuši arī savādāk. Viss Nurmižu mūžu komplekss būtu jāsakārto. Esam mēģinājuši ilgus gadus piesaistīt privātos investorus, diemžēl nav izdevies, jo ēkas, tur ir tikai tāds ēku palieks, var teikt, no šīm mūžu ēkām. Un tieši lielais autoceļš, tas ir valsts autoceļš, otrās kategorijas, kurš, ja tiktu nodots ar visu finansējumu pašvaldībai, tad mēs par viņu varētu sākt rūpēties šobrīd, tā ir valsts sāpe. Un katrā ziņā arī par transportu mēs esam padomājuši, mums ir bezmaksas šie skolnieku autobus, kurus drīkst izmantot arī pieaugušie. Bet, nu, jā, sāpīgi tas, ka viņi tikai divreiz dienā un nevar izbraukāt uz darbu. Nu, pensionāri pie ārstu var aizbraukt, viņiem ir tā diena īsāka nepieciešama Siguldā, bet tajā pašā laikā no darba atgriezties praktiski satiksmes nav. Un arī tur ir bijusī Cēsu rajona robeža tūlīt aiz Nurmežiem puskilometru. Un līdz ar to vēsturiski tur šis transports nav bijis. Kādreiz mēs ar Līgatni esam runājuši, ka varētu būt kāds maršruts caurejošs caur šo rajonu, bet tur atkal ir tā problēma, kad no rīta vajag uz centriem, vakarā atpakaļ, līdz ar to nevar to vienā maršrutā ietvert. Bet mēs domājam par to, ka vismaz šo skolēnu autobusu, ja ne katru dienu, tad vasarā vajadzētu vismaz pāris reizes nedēļā tomēr arī uz Nurmižiem laist, lai varētu šie cilvēki tikt līdz centram. Pērziņkungs? Nu, te ir it kā, nu, neteikt par savādāks tas risinājums, bet varbūt akcents uzlikt savādāks. Pirmkārt par to pilsētas centru. Mūsu viedoklis ir, ka prioritāte ir Siguldas iedzīvotāji, nevis turisti. Un ja iedzīvotāji tur negrib, tad acīm redzot nav vajadzīgs. Un es domāju, ka tāda celtne arī nevarētu pastāvēt, jo to veikalu lielo jau ir pietiekoši un tie mazie veikali Siguldā ir, bet kaut gan godīgi sakot, tam turistam Siguldā vairāk kā vienu dienu nav ko darīt, un par to ir daudz ko jādomā, ko viņam darīt, lai viņš paliktu tur ilgāk. Bet es atkārtoju vēlreiz, mūsu prioritāte ir Siguldas novada iedzīvotāju vajadzības. Nu un otrs jautājums par šo ceļu risināšanu. Ne tikai ceļš uz Nurmižiem, ne tikai ceļš A2. Es domāju, ka tā ir liela reģionāla problēma. Un šeit laikam parādās tas, kas nav mūsu pašvaldībām, šī te sadarbība. Ja visas pašvaldības, kas iet ap ceļu uz Sēnīti, tālāk Pleskavas šoseju, sanāktu kopā un sāktu, nu, neteikt skaļi bļaut, bet darboties, rīkoties, izveidot kooperāciju, kā Jānis pats saka, kad ir vajadzīga kooperācija. Principā ļoti laba kooperācija jau Siguldē veidojās ar pašvaldībām, kas ir Gaujas Nacionālā parkā. Nu, tādu pašu kooperāciju vajadzētu veidot pašvaldībām, kas iet gar Pleskavas šoseju. Es domāju, ka tad varētu kaut ko arī panākt. Nu, protams, arī par Nurmižiem par šo ceļu.
nu, ceļi tādi ir, viņi ir briesmīgi, un viņu risinājums ir jāatrod, jo tur dzīvo mūsu cilvēki, un kā es teicu, mūsu prioritāte ir mūsu cilvēki. Es pieļauju, ka kandidāti uz amatiem īsti nepiekritīs, bet man kaut kā ir licies, ka ir jābūt kaut kādai kritiskai zemajam slieksnim pirms atsakās vispār no apdzīvotas vietas, jo tie cilvēki nav vainīgi pie tā, ka viņi dzīvo pilsētā, kur ir tikai 200 cilvēku, bet nu nav reāli, ka tur būtu pasts un skola un veikals un visa pārējā infrastruktūra, kāda būtu lielākā pilsētā. Nu, redziet, tas ir bijis Vācijā, Nordleda. Tur taisa ciemā, tas bija pirms 100 gadiem, mums tāda sadarbība it kā gribēja veidoties. Tur nekā vairs nebija. Vien ugunsdzēsēji bija palikuši. Un nekā vairs nebija. Tā kā, ko te viņi dzēs, ja viņi? Nu, ugunsdzēsēji bija, jo tur bija skola, skolai blakus bija kūts, kas pie mums vispār nav iespējama. Tā kā to lietu ir jāskatās, asim redzot, tās ir tas, nu, 9 kilometri nav tik briesmīgi, godīgi sakot, jaunības dienās mēs ar kājām esam gājuši 9 kilometrus. Nu, tagad, jā, mani bērni ir izlaidušies, mazbērni izlaidušies, visur jāved ar mašīnu. Mm. Nu, kas jums sakāms par šo mazo ciematiņu? Nē, nu, es domāju, ka Siguldas novadā, ņemot vērā to, kā mēs attīstīsies arī tie nurmiži palēnām. Nu, jābūt tai attīstībai. Attīstība mums šobrīd, kā Verners pareizi teica, vairāk ir centrā, ja? Uz laukiem arī mēs noteikti gribam, mums konkrēti mērķi arī programmā, ko mēs katrā mūsu ciemā gribam darīt, un tas ir jāizdara, ja ne nākamajos 4, tad 8 gados, jo tas viss, protams, ir atkarīgs no finansējuma, un tukši nurmiži nepaliks, tas skaidrs. Un tāpat nepaliks neviens cits mūsu mazais ciems, mums ir Morēja mazie ciematiņi arī, ja? Un cilvēkiem par šo nokļūšanu uz centru, uz darbu, jeb darbam pie viņiem, par to ir jādomā. Mēs ļoti labi pieņēmām lēmumu savā laikā, tas jau ir tagad 2 sasaukums atpakaļ, ja? Strādājām, uzsākām projektu Mores skolā. Mores skolā mums ir bērni ar īpašām vajadzībām papildus tiem bērniem, kuri tur mācās ikdienā vietējo iedzīvotāju. Mēs vedam bērns uz laukiem. Mēs nevedam no laukiem. Jā, un skolotājiem līdz ar to ir darbs. Skolotāji mums tur var saņemt algu. Kaut gan, nu, ir arī problēma. Daļa Mores iedzīvotāji nav gribējuši īsti pieņemt šos bērnus, kas ir savādāki. Bet es domāju, mūsu sabiedrībai ir jāaug, un tas nebija tā, ka mēs gribētu nogrūst no pilsētas tos it kā tažu uzskatā ne īsti labos bērnus, ja? Bet tieši šī vide, es domāju, tā ir priekšrocība. Vācijā arī, kā piemēru var minēt, skolās, kur ir šī integrētā mācība bērniem ar īpašo vajadzību, tur parasto bērnu vecāku stāv rindā, lai tiktu bērnu, lai viņi saprastu, kas ir cilvēcība, lai viņi saprastu, ka ir savādāki cilvēki, un lai varētu šādā vidē uzaugt. Mums pagaidām tas Latvijā vēl tā nav, bet es ceru, ka uz to virzīsies. Jā, nu cilvēka aizspriedumi ir viena briesmīga lieta. Jā, nu, tas ir briesmīga lieta. Mēs ar to esam saskārušies, jo mums arī tāds projekts Cerības sēta, kur tālāk jaunieši jau varētu ar īpašām vajadzībām darboties. Es pats arī biju Morē aizstāvēt palīgā šo projektu, bet nē, Mores iedzīvotāji to noraidīja. Un tagad šī Cerības sēta citā vietā veidosies, bet arī mūsu novadā Siguldas pagasta teritorijā. Mm-hmm. Ja par šo galeriju Kropotkina, pirmkārt, kas ir Kropotkins? Tas ir kāds no jūsu vietējiem iedzīvotājiem vai leģendārs tēls? Var teikt, ka Kropotkins ir savā ziņā leģendārs tēls, jo viņš ir tas, kurš pēc leģendas stāsta, ka viņš ir tas, kas pagriez dzelzceļa līniju uz Sankt Pēterburgu gar Siguldu. Ja? Un esot bijis toreiz cīniņš ar Alleši, ja? Ka tas tāds sens. Bet kaut gan īstenībā tā laikam īsti nav bijis. Bet viņš ir noteikti tas, kurš uzsāk turismu Siguldā. Viņš bija tas, kurš piena paviljoniņu mazo pie Gūtmaņāls uzbūvēja tajā laikā bundulīti. Viņa laikā tika arī zeme dalīta šīm skaistajām vasarnīcām, no kurām ļoti maz, diemžēl, saglabājušās koka apbūvē. Un viņš ir tas, kurš uzbūvēja pirmo bobsleju trasi Siguldā.
Es atvainojos, ka es to nezināju, bet tas bija tikai ievads jautājumam. Ja privāti uzņēmējs grib kaut ko darīt, kāpēc viņam neļaut to darīt? Tas ir viņa risks, ne jau sabiedrības risks. Nu, viņam tomēr ir jādara tas, ko nevis viņam vienam patīk, bet kas patīk iedzīvotājiem, un ja tā loģiski spriež, nu, viens nevar nostāties pret sabiedrības interesēm. Lai viņš ir privāts uzņēmējs, viņam ir savas intereses jāsaskaņo ar sabiedrības interesēm. Caur domi. Un cik es, nu, saprotu, jā, jā. Cik es saprotu, doma ir pateikusi, ka tur ir jāmaina veidols tam pasākumam, bet nav aizliegusi tur kaut ko celt. Nē, nu tur tas zemes gabals ir pārdots, un tagad ir izsludināts. Tie pircēji kaut ko tur ir pateikuši, ka viņi to grib, bet tas jau vēl nav apstiprināts. Jā. Vienkārši tā man liekas jāņem. Tā pirmā vizualizācija, ko viņi piedāvāja, pirmkārt viņi stipri pārsniedz to, ko vispār mūsu apbūves noteikumi atļauj. Tī ir likumiski vietējā likumdošana. Mēs esam ļoti nopietni strādājuši pie teritorijas plānojumiem, gan pie pirmā plānojuma, kurš tika izstrādāts iepriekšējā jau sasaukumā, gan šajā sasaukumā patreiz viņš tika vēl uzlabots, ja tā varētu teikt. Mēs arī esam ainav plānojuma daļa ielikuši pirmā no pašvaldībām Latvijā un ļoti domājam par to, lai šī apbūve nesabojātu Siguldas tēlu. Jo tas jau nav uzņēmēja risks, uzņēmējs kaut ko uzbūvēs, piederēs pēc tam bankai, ja nu viņš nobankrotē, cietē jau mēs būsim visi. Diemžēl Siguldā ir šādi nesakārtotie objekti, kā lejā turistbāzu vecā, par ko mēs šobrīd ilgstoši jau cīnamies, un kur ir arī bankas īpašums, un mēs labprātāk redzētu viņu nojauktu, iespējams rekonstruētu, savā laikā projekts bija saskaņots, bet katrā ziņā ne jau tādu, kādu viņu pašlaik izstās. Un ja uzbūvēs kādu objektu, pēc tam viņu nojaukt ļoti grūti. Mums ir tādi piemēri, diemžēl. It īpaši, ja viņam piešķir arhitektūras pieminekļi vai kultūras pieminekļi. To jau vēl. Ne jau tai sporta bāzē, bet tomēr. Bērziņkungs ieminējās par to, ka ir grūti zināt, ko cilvēkiem darīt vairāk nekā vienu dienu Siguldā. Tas ir patiesībā arī Rīgā ir šī problēma. Bet cik lielā mērā Siguldā ir labi sakārtot infrastruktūru, lai cilvēks varētu kārtīgi paēst, lai viņš varētu pārgulēt pa nakti? Nē, nu. Tas ir vienai dienai, un arī viesnīcas mums principā zimā ir pilnas, tad ir dažāda veida sports un turisms. Pavasarī visi iet skatīties, rudenī iet skatīties. Es domāju, ka viņa ir attīstīta, bet tur vēl ir daudz ko attīstīt. Mums ir ļoti stipra, laba turistu pārvaldes vadītāja, un es domāju, ka mums viņas idejas izpildīsies, tad būs fantastika. Nu, katrā gadījumā, ja jums visi ir ļoti, ļoti draudzīgi, tad mums īpaši vairs nav par ko runāt. Varbūt veselīgāk būtu, ja būtu kāda opozīcija. Verners Bērziņš no Vienotības un Jānis Zilbers no Zaļajiem zemniekiem un Nacionālās apvienības. Paldies jums abiem par sarunu. Mums pārtraukums, dāmas un kungi, runāsim ar ļaudīm no Krimuldas novada. Labvakar vēlreiz, dāmas un kungi, esam atgriezušies, esmu Kārlis Streips, joprojām Latvijas Lauksaimniecības universitātes skaistajā Jelgavas pilī Jelgavā. Ķersimies tagad klāt pie Krimuldas novada. To izveidoja Rīgas rajona Krimuldas pagasts un Limbažu rajona Lēdurgas pagasts savā laikā. Novadā dzīvo nedaudz vairāk nekā 5000 iedzīvotāju. Pienākot pašvaldību vēlēšanām, Krimuldas novada ļaudīm būs iespēja izvēlēties no 4 sarakstiem, šovakar 2 no tiem ir pārstāvēti šeit mūsu raidījumā novadi izvēles. Tie ir partijas vienotība pārstāvis Atis Vallis, labvakar, un apvienība iedzīvotāji pārstāve Liene Jansone. Labvakar. Labvakar arī jums. Sāksim to, ka es katram no jums došu burtiski 3 minūtes, un būs gongs, ja jūs pārēsiet pāri, patstāstīt, ko jūs vēlaties teikt saviem vēlētājiem. Vaļkungs, sāksim ar jums. Jā, nu tā tad mēs, kā jau visi zin, dzīvojam skaistā un sakoptā novadā. Priekš mums tas ir viens no skaistākajiem Latvijas novadiem, un mūsu lielākā bagātība ir, protams, vide, tālāk ir atrašanās vieta, ļoti veiksmīga, ja, geogrāfiskā atrašanās vieta. Nu, un enerģijām, ar enerģiju un idejām bagāti iedzīvotāji.
Nu, un mēs piedāvājam Krimuldā pārmaiņas, kas nodrošinās novada straujāku attīstību un izaugsmi visādās jomās. Un attīstība mūsdienās nav iespējama bez atbalsta ne valdībā, ne racionālā domas darbā. Mēs panāksim, lai Krimulda ir dinamiska, uz zināšanām balstīta ekonomika, sakārtot infrastruktūra, nu, un pievilcīgi iedzīvotājiem vide gan darbam, gan atpūtām, gan atpūtai. Nu, un mēs vēlamies panākt, lai mūsu novadnieku idejas tiktu dedzīgi aizstāvētas domē. Un koptas arī tradīcijas, kas iepriekš bija mūsu stiprā puse. Nu, un mēs piedāvājam spēcīgu speciālistu komandu, kur ir katrs atbildīgs par savu nozari, un pārstāvētas ir visas novadam svarīgās sfēras. Tā skaitā arī ģeogrāfiskā nozīmē? Tā skaitā arī ģeogrāfiskā nozīmē. Nu, un mēs nākam, lai atgūtu savstarpēju uzticību starp pašvaldību, starp iedzīvotājiem, un lai panāktu racionālu saimniekošanu, racionālu resursu izmantošanu. Nu, un iedzīvotāji ir mūsu pašvaldības galvenā vērtība, galvenais dzinējspēks. Ja, un mēs panāksim, lai katrs ar vārdu valsts vai ar vārdu pašvaldība saprastu katrs pats sevi, ja, pats iedzīvotājs. Nu, tas ir tā, īsumā viss. Paldies. Paldies. Jansons Kunis, lūdzu. Jā. Es šokur pārstāvu apvienību iedzīvotāju. Mēs esam jauna politiskā partija, kas šobrīd esam apvienojuši jaunus cilvēkus, kas pārstāv dažādu nozaru cilvēkus ar dažādām specialitātēm, un kas ir auguši, mācījušies un vēl šobrīd šeit šī novadā dzīvo. Sakoju līdz tom, kā tas novads tomēr ir laika gaitā attīstījies no maza ciematiņa, kļūstot tomēr par ļoti labu jau attīstības centru. Bet mēs redzam arī vēl ļoti daudz lietu, kas tomēr ir jādara, un tas, ka šobrīd ir tā pasivitāte no visām pusēm un pašiem iedzīvotājiem ir jāiesaistās tālāk, lai mēs būtu tie, kas veidotu to savu ciematu un redzētu, kāds viņš izskatās. Protams, mēs nesolam lietas, ko nevar izdarīt, jo ir lietas, ko pašvaldība var izdarīt un ir lietas, ko nevar izdarīt. Ja mēs runājam par uzņēmēju darbību, kas varētu būt viens no dinuliem, kā veidot šo ciematu, kas attīstās, ja, tad ir jāskatās, ko pašvaldība var darīt. Ja, tur jābūt iedzīvotājiem ar aktivitāti. Pagasta teritorijas plānojums ir būtiskākais, kas attiecībā uz uzņēmēju darbību varētu palīdzēt to īstenot, jo šobrīd viņš ir noteikts no 6. līdz 18. gadam bez jebkādām izmaiņām, bet lai veicinātu uzņēmēju darbību, ir jābūt nedaudz fleksibākiem, lai varētu ātrāk reaģēt uz visām šīm pārmaiņām. Jāizstrādā attīstības programma, arī tā šobrīd izskatot visus pieejamus dokumentus, nav pieejama, nav skaidri redzama šī attīstības nākotne, uz kuriem tad mēs virzamies. Kā viens no būtiskākiem mūsu, teiksim, uzdevumiem ir uzlabot šo komunikāciju starp iedzīvotājiem, iesaistot tos dažādās aktivitātēs, kā arī lēmumu pieņemšanā. Jo, ja mēs runājam arī par infrastruktūras attīstību, jā, mums ir jārēķinās ar tiem finanšu resursiem, kas mums ir pieejami, jo lai to attīstītu, ir jāskatās tomēr perspektīvā. Ko lai? Es domāju, ka tas īsumā. Labi. Jūs abi bijāt ļoti rātni un iekļāvāties 3 minūtes. Tāpat kā vienmēr mēs esam sagatavojuši sižetu, kurā Krimuldas novada ļaudis runā par to, ko viņi domā par šīm lietām. Noskatīsimies to. Pēc teritoriālās reformas Krimuldas novadā apvienojās 2 pašvaldības – Rīgas rajona Krimuldas un Limbažu rajona Lēdurgas pagasts. Novadā dzīvo nedaudz vairāk kā 5000 iedzīvotāji. Novada centrs atrodas Raganā. Raganā darbojas bērnudārs un viena no 3 novada vispār izglītojošām skolām. Šī sasaukuma laikā krimuldieši piedzīvojuši 2 mērus, tomēr pirmsvēlēšanas solījumus nav izpildījis neviens. Viņa solīja, kad būs deputātiem pieņemšanas laiki, visiem zinām, kaut kur izsludināti, tas nenotika.
ar deputātiem šajā cīmā, nu, tu var tā, ja tu redzi uz ielas, ja, tad tu vari iet klāt un kaut ko teikt, bet tāda komunikācija nav nekāda. Acīm redzamas pārmaiņas pēdējo 4 gadu laikā šajā cīmā nesot notikušas, bet iedzīvotāji lielākā sāpe ir ūdens padeve daudz dzīvokļu mājās. Ir piestāv mājā bieži nav ūdens spiediens pietiekams. Dažus kilometrus no Raganas atrodas Sunīšu ciems, kas kādreiz bijis Krimūdas centrs. No senās godības gan palicis maz. Ciemtā nav ne skolas, ne kultūras pasākumu, ne ģimenes ārsta un arī plāksnīti, kas liecina par Eiropas Savienības atbalstu, šeit velti meklēt. Nu, kādreiz ir sabūvēts, tas ir viss tas, kas bija reiz jauns, nav būvēts, it nekas. Vietējiem gan visvairāk sāp sirds, ka iebraucēju skatienam pirmā paveras gauža nepievilcīgā kādreizējā servisa centrā. Tas arī esot viens no pirmajiem darbiņiem, ko vēlētos uzdot nākamā sasaukuma deputātiem. Nu, viņi ir noprivatizēti, vai nu, viņi ir jāatņem atpakaļ, vai, nu, nu, es nezinu, kādi tie likumi, kā to var, bet pašā centrā tāda nu, nevarētu būt. Nu, es domāju, ka ciemā būtu nepieciešams vairāk domāt par to, kā cilvēkiem klājas un tuvāk būt viņiem nekā līdz šim. Tāds arī bija Krimuldas novada dažu iedzīvotāju viedoklis par to, kas ir noticis pēdējos 4 gados un, protams, ļaudis mēdz būt pirmām kārtām kritiski. Došu jums abiem iespēju reaģēt uz to, ko jūs esat redzējuši, un pēc tam mēs varēsim šīs lietas izdiskutēt. Jansons, kundze, sāksim ar jums. Jā, nu, man ir grūti uzreiz tā komentēt šo sižetu, jo tur kā tas galvenais uzstādījums bija, kad ir solījumi, ir doti, bet neviens tikpat kā nav pildīts. Ja. Tā kā es ar šo apvienību startēju pirmo reizi, līdz ar to, kā es jau minēju, mums nav šie solījumi tik skaļi, varbūt kā citām partijām, mēs vairāk skatāmies uz reālām lietām, ko varam izdarīt, un primāri tas ir jāskatās uz šiem pieejamiem finanšu resursiem, ko tad mēs īstenībā varam šajā pašvaldībā izdarīt. Līdz ar to ir jāveido šīs publiskās diskusijas kopā ar iedzīvotājiem, jāsaprot viņu vēlmes un arī galā šīs te prioritātes, jo, teiksim, vieni varbūt vēlās, teiksim, attīstīt kaut kādu tur sporta laukumu, citiem varbūt ir vēlme, teiksim, domāt vairāk par bērnu dārzu vai citām. Nu, teiksim, jāspēj samērot šīs vajadzības ar reāliem finanšu resursiem, un tāpēc arī ir jādomā par to, kā tad piesaistīt pagastam papildu šos te finanšu resursus, pirmām kārtām jau maksimāli izmantojot šo te fondu iespējas, ko piedāvā dažādas Eiropas Savienības finansēm. Otrkārt domāju par to, kā piesaistīt šos te iedzīvotājus, jo galu galā arī viņi ienes šo ienākumu nodokli pašvaldībā, kā rezultātā varētu domāt par tālāk šo te attīstību. Vaļaļkungs, jūs esat deputāti šajā sasaukumā. Kas jums ir sakāms par to, ko teica ļaudis? Nu, tā tad, protams, tika pieminēts varbūt kādas lietas, kur pašvaldība pat nav īsti vēl tiesiska iejaukties, ja, par šo Sunīšu kompleksu, kas ir privāti īpašums, bet mums tikpat daudz ir un pat vairāk ir pozitīvi veikumi, ja, kas ir paveikts pozitīvi. Ja. Tā tad ir nosiltināts peldbaseins, ir izveidota svaru zāle, sadarbībā ar biedrību esam aizsākuši pirms 2 gadiem un izveidojuši bērnu spēļu laukumus, kurus ļoti veiksmīgi atbalsta un izmanto visi. Un nu jau arī pašvaldība turpina iesākt to un labiekārto citas teritorijas. Tāpatās ir mainīts segums vienai no galvenajām ielām, kur notiek visaktīvākā satiksme novadā. Tātad ir vairākas lietas, kas ir izdarītas, un izdarītas pat vairāk nekā sākotnēji bija plānots. Nu, par tikšanos ir iespēja tie, kas vēlas un grib, vienmēr var satikt gan deputātus, gan vadību. Visa kontakta informācija visiem ir pieejama. Tā kā tas, kam ir ko teikt, un dialogs tiek veidots ar visiem. Mums pašam ir pieņemšanas laiki, domē. Oficiāli nav
publicēti, bet visa kontakta informācija vienmēr ir pieejama. Un es esmu atvērts gandrīz 24 stundas diennaktī, jebkuram, kam ir kāda sasāpējusi problēma. Jūs atrodat, ka doma ir ļoti atvērta? Es nevaru sūdzēties, protams, ka doma ir atvērta, jā, jo, teiksim, vienmēr doma jau... Doma nav atvērta. Doma ir atvērta. Jā. Jo vienmēr jau ir no malas, vienmēr ir viegli teikt, ka tur nekas netiek darīts, jā. Lai gan reāli, ka tu ieeji tajā apritē un saproti nu, lietas, ko tu vari, ko tu nevari izdarīt, jā, tad tas parāda pavisam citu situāciju. Tāpēc varbūt vairāk ir jāveido tieši šis skaidrojošais, informējošais darbs pagasti iedzīvotājiem, kas arī man līdz šim principā nav atnācis tas, ko doma faktiski dara. Tā ir tā informācija, tā ir tā apusējā sadarbība starp domi un pašvaldību iedzīvotājiem, jā, jo tam ir jābūt apusējai saiknē. Jūs abi dzīvojat novadā? Es esmu tur dzimusi, augusi, mācījusies un vēl joprojām dzīvoju un domāju arī par savu bērnu nākotni, jo šobrīd arī tas, pie kā domai noteikti vajadzētu vairāk strādāt, ir pie šo jauniešu piesaist šai teritorijai, jo pēdējos 3 gadus es pilnīgi noteikti ar to saskaros, kad jaunieši šeit nesarec sev perspektīvas iespējas, viņi dodās projām, jo Rīgas tūms arī ir pietiekoši, tu Sigulda ir tuvi, ja, kas paņem mūsu jauniešu, un līdz ar to mums ļoti jādomā par šo savu izglītības kvalitāti, par jaunām inovācijām, izglītības jomā, par jaunu pedagogu piesaisti, jo tas ir ļoti sāpīgs jautājums. Mm-hmm. Jums ir kas piebilstāms? Jā, nu, viss ir, tā ir, kā kolēģi minēja, jo ir arī dažas problēmas, protams, kas tā viena no tām varētu būt tāda atvērta komunikācija starp pašvaldību un starp iedzīvotājiem. Man kaut kā liekas, ka 21. Gadsimtā 5-stāva māja, kurai ir grūtības ar ūdens spiedienu, tas nu šķiet diezgan liels anahronisms. Nu jā, tur ir cita problēma, un pie tā arī tiek patreiz strādāts, cik es zinu. Jā, tur ir, mums ir peldbasēns, kur tiek, teiksim, veikts kaut kāda filtru skalošanas parasti naktīs, un iespējams, ka kāds ir to veicis dienā. Jā. Bet mums ir jāpilnveido arī ūdens apgādes sistēma. Tas ir fakts, jā. Ko tas psiholoģiski nozīmē? Es vienmēr esmu gribējis kādam jautāt dzīvot ciemā, kur vārds ir Ragana. Jauki tas ir. Nu, kā kuram citam tas asociējās, pieņemsim. Nu, es nezinu, kā tas ir vīriešu cilvēkiem, bet sievišu cilvēkiem vienmēr Ragana asociējās. Nu, viņam māk arī kaut ko pieburt vai kaut ko solīt. Tā kā, nu, tas ir kāda, kuram tā asociācija, bet vietas nosaukumam arī ir vēsture, kā viņi ir radusies, jā, zināmā mērā. Tā kā, es domāju, ka vieta ir ļoti jauka un, teiksim, ja vien ir iespēja tur apmesties uz dzīvi, tad aicināti. Tagad Murjāņa tilts bija ciet, tad bija caur Raganu jābrauc, lai tiktu jebkur Vidzemē. Ko domā vīrieši par Raganu? Es esmu tikai un viennozīmīgi par 100% patriots savu novadu. Un vietas nosaukums ir ļoti specifisks, atpazīstams un ļoti skanīgs. Jā, tas ir fakts. Visi zina, visi atpazīst. Skaidrs. Par jūsu sunīšu ciemu es uzdošu to pašu jautājumu, ko Siguldas pārstāvjiem es uzdevu par Nurmižu ciemu, respektīvi. Man kaut kā liekas, ka kaut kādā brīdī pienāk tomēr zemākais līmenis, kurā var sagaidīt kāda ciemata iedzīvotāja, ka viņiem būs pasts un skola un ārsti un viss pārējais. Un es zinu, ka Latgalē tiek dzēstas apdzīvotas vietas diezgan bieži. Tur, protams, ir tikai 4 cilvēki un sunīšos droši vien ir pāris simti. Bet tomēr, vai šāda veida maziņiem ciematiņiem vairs ir vispār kāda nākotne? Kā jūs, sāksim ar jums šoreiz. Es domāju, ka noteikti ir nākotne. Ja paši īpašnieki, ēku īpašnieki, uzņēmēji, kas ir koncentrēti šajā vietā, paši ir ieinteresēti arī attīstīt un pilnveidot savu ciemu, savu vidi, jo vienmēr viss jāsāk ar sevi, ar savu māju, ar savu sētu. Ja, un tad, ja ir vēlme un idejas, var vienmēr nākt uz domu, doma atbalstīs viennozīmīgi. Un to mēs arī redzam sunīšu gadījumā. Bija iniciatīva no iedzīvotājiem un dome uzstādījis arī tur spēļu laukums. Ja, tā kā tas kā otrā kārta. Protams, nu,
kā par nožēlu tur nav uzņēmējs, kurš varbūt šo ēku var sakārtot, kas faktiski vienīgā tāda. Tur starp citu ir apkārt gan lauksaimniecības, nu, tad cūku ferma, gan gatteris, galdniecība. Ja, un tad ir arī veiksmīgas lietas, kas nav raganās starp citu, bet ir tieši sunīšos. Jūs nopūtāties. Jā, tas nav viennozīmīgs jautājums, bet, ka Nurmižus ar sunīšiem nevar salīdzināt. Tās tā kā divas atšķirīgas vietas, jo Nurmižos vairāk ir tās privāta mājas, jā, un viņas diezgan tālu no Siguldas centra, savukārt sunīšos. Tas jau savu laiku bija mūsu kolhoza centrs, jā, un tur tomēr šī infrastruktūra ir, un ir arī šis sabiedriskais transports pieejams, jā, un cilvēkiem ir iespēja nokļūt, teiksim, uz centru Raganā un atpakaļ. Ko mēs no savas puses domājam, kas varētu arī būt kā risinājums, protams, ir arī šīs te mājas tālu, nu, teiksim, nomaļā, novada centrā, nu, no centra tālu nomalē, ka varētu varbūt organizēt, nu, divas reizi, divās nedēļās. Teiksim, ir arī šis tas pašvaldību autobus, kur varētu nodrošināt šo cilvēku, teiksim, atvešanu kaut vai pie ārsta vai uz veikalu iepirkties, ka tas varētu būt kaut kāds, varbūt, risinājums, lai tiem cilvēkiem palīdzētu tomēr, nu, veidot šo komunikāciju ar centru. Bet tas lielā mērā ir arī atkarīgs no kopējās valsts politikas, jo mēs ļoti labi zinām, ka šobrīd valstī vispār iet uz to policentrisko attīstību, kur ir tikai 9 pilsētas republikas un 21 novads, un principā tiek atstāta visa pārējā teritorija, teiksim, uz pašu pašvaldību rēķiniem. Ja, tā kā, nu, kā to risināt, ja, tas ir tomēr jāskatās valstiskā līmenī. Pašvaldība vien to neizdarīs. Vai jums ir piereģistrēti visi cilvēki, kas tiešām, vai jums cilvēki reģistrējas kaut kur citur? Un Krimuldas novada ievicotē. Jā. Domāju no tā, ka mēs esam ļoti tuvi Rīgai, pārsvarā visi, kas šeit ir, dzīvo arī, ir deklarēti Krimuldas novadā, varētu būt runa par privātu mājām, kuras šobrīd ir būvniecības stadijā, kur attiecīgi šie dzīvotāji, ka man nenodot šo māju, tikmēr viņi ir deklarējušies Rīgā vai kaut kur citur, nu pāris, es zinu tādas, bet... Ceļš gadījums, bet par autobusu nodrošinājumu mums ir ļoti labs autobusu satiksmes maršruts un daudz iedzīvotāji to arī izmanto. Tā skaitā virzienā uz Murjāņiem divreiz dienā noteikti iet skolēnu autobusu, kuru, ja kādam ir īpaša vajadzība, var tikt gan uz centru, ja, gan atpakaļ, un to arī daudz izmanto. Bet vai jūsu novads nav drusku par mazu, lai cerētu uz kaut kādu milzīgu attīstību? Nu, teiksim, lieluma ziņā viņš varbūt nav mazākais, iedzīvotāju skaits ir arī pietiekuši, bet, teiksim, sadarbība ar Siguldas domu pilnīgi noteikti varētu būt, bet ir jāskatās, protams, šie savu plusi, mīnusi, ko tas var dot, bet, principā, tas ir brīvprātības princips, un par to ir, varbūt, jāmēģina diskutēt un sīkāk jāanalizē, ko tas dotu. Es uzskatu, ka mums ir ļoti laba situācija, tīri teritoriāli un ekonomikas ziņā mums ir ļoti laba situācija salīdzinot ar citiem, varbūt Latvijas novadiem. Tā kā, protams, vienmēr ir ko uzlabot, vienmēr var kaut ko vairāk, racionālāk izdarīt, ja, bet pamatā mums ir ļoti labi gan ekonomiski, ja, gan citās jomās. Mums ir daudz, kas iesākts, daudz, kur investēt līdzekļus un daudz, kas arī padarīts. Vai vienotība un apvienība iedzīvotāji tēmē uz koalīciju, vai tas, kas uzvarēs, būs koalīcija un otrs būs opozīcija? Mēs kā smējāmies, šobrīd tā kā mēs esam jauna apvienība, mēs esam tā kā pa vidu opozīcija un pozīcija. Viennozīmīgi novadā pašvaldībā ir vairāk saimnieciski raksturi jautājumi, nekā tas varbūt ir pilsētās, tas ir lielajās. Un bieži vien ir jāmāk atrast kopīgu valodu. Jāmāk atrast dialogs, abpusēji, varbūt pat trīspusēji, lai var risināt. Mums jau nav strīdīgs jautājums. Tieši tā, jā, bērni iet vienā skolā, vienā smilškastē spēlējās, tātad jautājumi risināmi līdzīgi visiem. Skaidrs. Atis Valis no Vienotības un Liena Jansone no Apvienība iedzīvotājiem. Paldies jums abiem par sarunu. Jā, paldies. Paldies, dāmas un kungi, ka šobakar skatījāties. Nākamajā raidījumā pievērsīsimies arī citiem novadiem un citām pašvaldībām. Paldies, ka skatījāties. Visu labu!